Līdz ar jauno mācību gadu Kārsavas vidusskolā sākuši rosīties nevien skolēni, bet arī celtnieki un strādnieki, kuri tuvāko mēnešu laikā veco angāru pārvērtīs par modernu sporta zāli. Sporta angārs tika uzcelts 1991. Gadā nodots eksploatācija, tieši tajā laikā, kad viss te mainījās un brukā, tā kā bija doma vēl iekonservēt pat, bet tomēr paspēja uzcelt. Un līdz ar to tai brīdī jau arī kontrole nebija diez ko pienācīgā, un tāpēc arī pirmie gadi bija labi, bet vēlāk jau mēs sākām redzēt šī te projekta nepilnības. Pirmās problēmas radīja zāles siltinājums, un gadiem ejot angārs palika arvien augstāks. Sporta skolotājs atceras, ka reizēm ziemā vingrojuši pat mīnus 3 grādu temperatūrā, tomēr skolēni sūdzējušies reti. Mums ir tā, ka mēs sportojam, kamēr mēs varam, un tad siltāk ģērbamies, ja nevaram, tad tikai nevaram. Nu, cenšamies visu izdarīt ātri, lai neatsaltu, lai neiegūtu traumas. Ģērbamies siltās drēbēs, garējās biksēs, bija diezgan augsts arī. Vienreiz dabūju mazu sastiepumu no augstuma, kad man vēl bija šorties, tāds, nu, papliks jau pa to sporta zāli, un vienreiz kā sēdēju, tā savilka muskuli, un tad bija arī maza traumiņa, tā kā sāpē ziemā. Vēl pāris mēnešus Kārsavas vidusskolēniem jāsamierinās ar neērtībām, lai jau decembra beigās, kā Ziemassvētku dāvana, durvis vērtu renovētais sporta angārs. Mēs vēlamies, lai tas būtu ātrāk. Jo iekavēsies arī drusīt mācību procesus, jo sporta spēles ziemā mēs šeit nepaspēlēsim. Ar lauku atbalsta dienesta finansējumu sporta zālē tiks nomainīts un siltināts ārējais un iekšējais segums, kā arī renovētas ģērbtuves, skolotāju kabineti, dušu telpas un sporta inventāra glabātuve. Atjaunotajā zālē sportot varēs nevien skolēni, bet visi Kārsavas novada iedzīvotāji.